šis vēl ir labs ceļš. Tas te ir tāds ideāls ceļš, pa kuru varam braukt. Šodien Sarmītes Cīrules balss ir moža un priecīga, bet pirms dažām dienām viņa skaitīja sekundes un minūtes, jo agrā rītā tika izcelta burtiski no gultas. Karavīram insults. Pirmā palīdzība tiek sniegt uz vietas, bet skaidrs, ka pēc iespējas ātrāk ir jāšķīdina troms smadzenēs. Tuvākā slimnīca 45 minūšu braucienā pa šādiem ceļiem. Bet kopš tieši Sarmītes rīcībā nodots kādreizējais Latvijas NMPD auto, viņa arī palīdzēt var ātrāk. Var pateikt to, ka mašīna ir tik laba, tajā, ka mums bija tiešām ļoti smags gadījums. Un ja mēs parasti braucam 45 minūtēs, tad šoreiz ļoti lielā ātrumā, drošību ievērojot, mēs pārcīgo nolidojām 25 minūtēs. Un tas ļoti, ļoti svarīgi pacientam, ievainotam karavīram, lai glābt viņu dzīvību. Nu jā, tur tiešām katra minūte bija ļoti, ļoti, ļoti svarīga. Ātrā palīdzība strādā, sirsnīgs paldies, braucam. Tieši tāpēc Sarmīte atgādina, pagurums ir iestājies daudziem, karaziņas nomāts, bet pagurt vienkārši nedrīkst. Katrs atbalsts frontei reizē stiprina arī Latviju. Sirsnīgs paldies un visiem ziedotājiem, ka jūs turpināt mūs atbalstīt. Bez jūsu atbalsta, bez jūsu palīdzības būtu ļoti grūti. Un es atkārtoju, es zinu, ka Latvijas situācija, ekonomiskā situācija arī ir sarežģīta. Bet tā situācija Ukrainā ir vēl daudz sarežģītāka, ko man jums skaidrot daļa kara apstākļiem. Jā, jā. Ar svētību un tad jau uz kādu tikšanos reizi, varbūt kādreiz klātienē. Šīs lieldienas Sarmīte sagaidīs Ukrainā, tāpat kā iepriekšējās. Svinības nebūs, ir karš. Aija Kīnca, Latvijas televīzija.